Sveiki, es esmu pianists un komponists Vestards Šimkus, un es jūs visus aicinu 19. februārī Liepājas koncertzālē Lielais dzinters apmeklēt konferenci Subject Creativity, kuras ietvaros es uzstāšos ar lekciju Vai robeža ierobežo, papildinādams to arī ar savu klavierspēli. Savā lekcijā es dalīšos ar jums pārdomās par to, vai robeža ir kaut kas nevēlams, un kā notiek dažādu robežu pārkāpšana mūzikā, kā arī vai cilvēka iekšējā pasaulē eksistē robežas viņa spējām domāt, radīt, uztvert un izprast. Tiekamies Liepājā!